Vidzemes augstienē, Pulgožņa ezera krastā, dzimuši četri brāļi Jurjāni – Pēteris, Andrejs, Juris un Pāvols, kuri kļuvuši par latviešu mūzikas kultūras pamatlicējiem. Tas, ka viņiem 19. Gadsimta nogalē bija dots apdāvinātībā un darbā kļūt par izciliem mežraga spēles meistariem, ir fenomens Baltijas mūzikas vēsturē. 20. Gadsimta 70. Gados Meņģeļu mājās sāka veidot muzeju. Brāļu Jurjānu memoriālais muzejs Meņģeļi dibināts 1990. Gadā četru brāļu mūziķu Jurjānu piemiņai, kas šeit dzimuši 19. Gadsimta vidū. Muzejs atvērts vasaras sezonā no 10. Maija līdz 1. Novembrim, katru dienu no 10. līdz 18. Izņemot pirmdienas. Ziemas sezonā iepriekš piesakoties pa tālruni 29431659. Muzejā ir apskatāmas dažādas ekspozīcijas. Brāļu Jurjāni, latviešu mūzikas pamatlicēji, brāļu vasaras mītne un aušanas darbnīca, 19. Gadsimta etnogrāfiskie lauksaimniecības rīki. Gaidām visus ciemos!